Šis ir pieci. Varam sākt šīs sezonas noslēdzošās teātrvēstis un lai apskatītu to, kāda šī sezona ir bijusi pie manis ciemos teātrkritiķi un Kruders LV redaktora Līga Ulberte. Labdien, Līga! Labdien! Nu tad sāksim runāt par šo sezonu. Kā jums šķiet, vai vispār aizvadītā sezona Latvijas teātros ir bijusi veiksmīga un kādas tās galvenās iezīmes būtu? Man vispār liekas, ka mēs kritiķi ar to vārdiņu veiksmīgs, neveiksmīgs, labs, slikts reizēm tagad drusku bezatbildīgi mētājamies. Mm-hmm. Es tāpēc varbūt nelietotu tādu vārdu un tas ir viens un otrs. Man uzreiz jāsaka, ka es esmu šogad, tā kā neesmu žūrijā, šogad par laimi neesmu žūrijā, tad diezgan brīvi varēja izvēlēties. Jā, ko skatīties, ko neskatīties. Un es neesmu līdz ar to redzējis diezgan daudz ko. Es negribētu līdz ar to tādas tendences varbūt vispārināt, jo ir dažos teātros, kuros es esmu redzējis vairāk, atkal citos mazāk. Tā kā es no tādiem ļoti lieliem vispārinājumiem labprāt atturētos. Bet kā ir tad, kad nav jābūt žūrijā vai var ar lielāku baudu skatīties, ka nav tik ļoti jāuztrauc, kam dot nominācijas un tā? Nu arī, jā, nu, protams, ka tas profesionālais kretīnisms jau, teiksim, tā nekur jau nepazūd. No tā jau nevar izbēgt. Tieši jā. Tā, nu neviens jau nevar to kritiķa piekasīgo prātu, jo nevar atslēgt, vai tu esi vai neesi žūrijā. Bet, protams, ka galvenokārt ir tas, ka tu tomēr var izvēlēties, ko tu skaties. Jo, protams, ka tas process jāatver, bet, nu, būsim godīgi, nu, jebkurā sezonā ir tomēr daudz izrāžu, kuras varētu arī nebūt. Tieši par to arī mans nākamais jautājums. Protams, ka ir bijušas tādas, kuras ir patikušas labākas, sliktāk, bet šodien varbūt runāsim par tām, kas ir patikušas labāk. Jā, tas būtu jauki. Jā, nu tad vienu pēc otras par dažām parunāsim, kuras tad jūs gribētu visvairāk izcelt. Nu, vispār priekš manis šī ir Lauras Grozes ķibers sezona. Manas abas absolūtās top izrādes šogad patiešām ir abas Lauras izrādes 1984 Liepājā un Ekus dēls teātrī. Un nu, tās ir izrādes, tas tagad tā banāli izklausīsies, bet es tiešām varētu teikt, ka tās nogāza man no kājām. Abos gadījumos es biju ļoti skeptiska, man šķiet, ka to Orvel iestudēt, tas ir nenopietni teātrī, man liekas, ka tādu materiālu teātrī nevar. Un Ekusā man arī likās, ka būs ļoti daudz tādu risku, bet nevienā no tiem riskiem režisora nav iekritusi. Un viena lielajā zālē Liepājā, otra mazajā zālē Dailē, man liekas, tās ir abas vienkārši ļoti labas izrādes, ļoti emocionālas, ļoti gudras izrādes brīnišķīgiem aktieriem. Laura tieši bija pie manas pagājušajā nedēļā uz interviju un arī bija prieks ar viņu runāt. Un nu, pat kā bijusi arī ir kritiķu aptauja un Laura ir tiešām favorītos. Labi, kas vēl? Man vispār liekas ļoti interesants tas veids, kādā Liepājas teātris strādā šo sezonu, jo man šķiet, ka tas drosmīgs gājiens no viena, nu tomēr ārpus Rīgas, nu man nepatīk tas vārds provinces, bet nu tomēr ārpus Rīgas teātra puses, kuriem ir tikai viena skatuve, un ka viņi nebaidās riskēt ar šausmīgu sarežģītu materiālu. Es nevarētu teikt, ka man patīk visas tās izrādes. Zelta pots, piemēram, ne tuvu nav mana mīļākā izrāde, bet nu tomēr izvēlēties Ernsta Teodora Amadeja Hoffmana. Tas ir tik sarežģīts materiāls, un tas jau vien pelna, tā teikt, cieņu un abrīnu. Jā, man līdz ar to patik ļoti tas Liepājas teātri, teiksim tā, šīs sezonas piegājiens. Man, diemžēl, neizdevās redzēt sezonas beigās Antigoni Nacionālajā teātrī, jo reti spēlē un mazais tas spēles laukums, bet savukārt otru mazās formas izrāda prāts. Man laimējās redzēt, un arī varbūt tur var diskutēt par pašu izrādi, bet nu, tas, ko izdara šai lomā Daika Žociņa, tas, protams, tiešām pelna visaugstāko cieņu. Kā jūs vērtējat šajā sezonā Rāņa un Aspazijas tēmas izdošanos vai pielietojumu, ko ir sanācis redzēt? Nu, es domāju, ka es esmu laikam redzējis visu, ko šajā jomā ir piedāvājuši Latvijas teātri, un vispār jāsaka, šis ir viens no maniem tādiem lielākajiem pārsteigumiem. Nu, ne pozitīvā nozīmē tādiem mulsu mavotiem. Tieši tas virziens, kādā tas Rāņa Aspazijas gads ir aizgājis. Jo faktiski tad ir divas izrādes, kas ir, nu, teiksim tā, par Raini un Aspazīju, Raiņa sapņi un Aspazīju personīgi JRT. Abas tās ir daudz jādaziņā interesantas, bet es tomēr domāju, ka arī ļoti diskutablas abas izrādes. Nu, un tad ir divas izrādes, kas ir tā kā pēc Raiņa motīviem. Induls un Ārija dejas izrāda Liepājā un Kultūras akadēmijas otra aktiera kursa izrāda lietuviešu režisoru Zelts zirgs. No zirga līdz personībai tāds ir izrādes nosaukums. Viņi vairāk kā to zirgu pastā spēlējuši. Nu, tie abi tādi meklējumi, bet tas arī ir tikai tā teikt, pēc motīviem.
neviena Raiņa Luga vai Aspazīs Luga tā arī repertuārā nav parādījusies. Nu, Nacionālais teātris vismaz atsāks jauno sezonu. Nu, jā. Jā, bet, tad ar nākamu sezonu runāsim, jā. Labi, redzēsim. Runājot par aktieriem, jau pieminējāt Daigu Kažociņu, kur spēlē Valters Ieļizrādē prāts. Vai ir vēl kādi aktieri, kurus jūs gribētu izcelt, kuriem ir izdevies sasniegt izcelību šajā sezonā? Nu, es varu teikt arī salīdzinot, teiksim, ar citiem gadiem, kad man arī nācies žūrijā būt vairāk kārt, tā visasiņainākā ir šī aktieru nominācija, kā atsījāt tos piecus labākos vai desmit, teiksim, pirmā, otrā plānā. Jā, nu man šķiet, ka šogad, teiksim, vīriešu nominācijās ir tomēr tad nepārprotam favorīti, nu, tāds piecinieks, nu, man tiešām ir piecinieks, jā, tas ir Dainis Grūbe, tas ir Egons Dombrovskis, tas ir Jožs Žagars, Andris Keišs, Artūrs Krastiņš. Un aktrises? Un aktrises, jā, tad jau pilnīgi neapšaubām pieminēt tad Daiga Kažociņa, tad es ārkārtīgi augstu vērtēju to, ko darba Aiba Broka izrādē Aspazī, ārkārtīgi sarežģītā, man liekas, uzdevumā. Tikpat nozīmīgi man šķiet Gunza Ariņa, ļoti daudzās lomās, sākot jau sezonas sākumā ar tumsu svaru, to ļoti sarežģīto materiālu, un pēc tam arī tā mazā dīvainā večiņa 12 krēslos, ko Gunza Ariņa spēlē, burtiski briljanta pērlīte tā ir. Nu, un arī tagad sezonas noslēgumā izrādēts arī Bezers, man šķiet, ka tas, ko Gunza tur dara, ir tiešām ārkārtīgi labi. Jā, tātad Gunza Ariņa, Baja Broka, Daiga Kažociņa, nu, noteikti es vēl arī Ilzi Ķuzuls Krastiņu gribētu nosaukt, izrādē ugunsgrēki. Ļoti sarežģītajā arābu materiālā, Mārtiņa Eihs iestudētajā, jā, man liekas, viņi izdara gluži titānisku darbu šajā lomā. Starp citu runājot par Gunzu Ariņu, es lasīju, ka viņa piedalīsies arī izrādē Nacionālajā teātrī nākamajā sezonā. Savukārt, nu pat jūs pieminātajāt arī Bazarā, Inters Rešetins no Dailes teātra. Kā jums šeit, vai tā būs tagad tāda lieta, kas sāks notikt, es zinu, vairāk aktieri mētāsies pa teātriem? Nu, ir jau notikušas arī iepriekšējās sezonās. Bija jau Dailē tas projekts Lazdā, kur divi Liepājas aktieri, Egons Dombrovskis un Ines Kučinska pagājušajā sezonā, piemēram, viesojās un tā. Nē, man liekas, tas ir forši, tas ir interesanti, tas ir pašiem aktieriem ļoti interesanti, tas ir skatītājiem interesanti. Jā, kāpēc nē? Nu tā nevar būt sistēma. Jā. Bet kā, kaut kāda atsevišķa gadījuma, kāpēc nē? Mēs pagājušajā nedēļā ar Lauru sākām diskusiju par to, vai tas ir labi vai kā tas ir, ka viens tas pats režisors strādā ar tiem pašiem aktieriem. Un, es jautāju Laurai Grozē Ķiberei par viņas sadarbību ar Daini Grūbi, vai nevar izveidoties tāds, nu tā, ka izsmeļ viens otru. Viņā šo argumentu pretspēkoja un teica, ka tomēr nekā jums šķiet, vai tas ir labi, kas atrod to savu aktieri un tad ar to cenšas visu laiku darboties. Tas ir ļoti interesants jautājums. Jo es domāju, ka tas ir neviennozīmīgi. No vienas puses, pilnīgi noteikti, protams, ka šie tandēmi ir ļoti labi. Jo tiešām, es domāju, Lauras Grozes un Daiņa Grūbes sadarbības piemērs liecina, ka ir iespējams panākt to, ka no lomas uz loma aktieris ir citādāks. Tagad Ekvusā Daiņa Grūbes spēlētajā varonī nav pat atblāzma no iepriekšējām lomām. Tas ir pilnīgi cits aktieris, pilnīgi cits tēls. Un līdz ar to, ja to būs iespējams, teiksim, tā noturēt, tas ir ļoti labi. Bet, protams, ka šādos gadījumos, nu, ja tā var teikt, režisors pieredina aktieri. Un, nu, mums ir šādi piemēri vēsturiski, piemēram, Oļģars Kroders un Indra Briķe, kas bija brīnišķīgs tandēms, nu, bet arī mirklī, kad Oļģars Kroders kā režisors izvēlējās citu ceļu, tas Indrai Briķei kā aktrisē bija ļoti dramatisks brīdis. Nu, viens brīdis bija dramatisks. Jā. Pēdējos gados aizvien vairāk sasparojušies Latvijā ir arī neatkarīgie teātri un galīgi vairs nav tā, ka jāsaka, nu šī izrāde bija laba priekš neatkarīgā teātra. Vai ir gadījies redzēt arī kaut ko interesantu ārpus valsts teātriem šajā sezonā? Jā, nu neatkarīgie teātri tiešām, tam es varu pilnīgi piekrist, pēdējās sezonās tiešām raši strādā. Mazliet tad problēma, ko ir tīpaši pagājuši, kad mēs tā kā žūrijā esot ļoti novērojām, nu, ka liekas ir tīpaši, piemēram, Dirty Deals ir sācis spiest tā kā uz kvantitāti. Viņam tik šausmīgi daudz izrāžu un tas ir vismaz pagājušajā sezonā vairākas bija negatavs. Bet šo sezonu man ļoti patika Ģertrūdes teātrī, es pilnīgi fāne esmu izrādēju pasaka par veco nāvi, kas man liekas tāda... Melnais humors. Melnais humors, bet absolūti elegants, brīnišķīgs marionešu lēlītis. Nu, tas man liekas tas labais piemērs, kā var lūk moderni izmantot lēļu objektu teātri ļoti daudzveidīgai auditorijai. Jā, un man likās arī interesants ļoti bija Mārtiņa Eihs projekts ar aktieru Leonu Šķinski, redz ir maņa, ko mirstošas cilvēks zaudē pēdējo, ja es pareizi tagad atceros nosaukumu. Arī var diskutēt par rezultātu, bet pats par sevi tas piegājiens un tas jaunas teātra valodas meklējums, tas ļoti interesanti. Jā, un arī Avotijos projekts teātrim TT kopā ar Latvijas kultūras akadēmiju, kas gan tikai trīs reizes tika parādīts, bet man liekas, ka tas nu tanī vidas teātra estētikā, kur teātris iziet ielās un izmanto vietu kā tādu, tas arī bija ļoti interesants gadījums.
Kas mums noticis pēdējā laikā ar komēdijas žanru, kā jums šeit? Kaut kā reti gadās labas komēdijas redzēt vairāk, ka visas tās izrādes, kas tiek sauktas par ļoti labām un kvalitatīvām, tās parasti ir diezgan smagas, un komēdijas savukārt vieglais žanrs. Nu, šito jautājumu jau kritiķiem nedrīkst uzdot, jo, kā zināms, jau ir tāds ierunāts mīts, ka kritiķi nīst komēdijas, kas ir pilnīgi smuļķības. Es nezinu, tas ir ārkārtīgi grūts žanrs. Nu, tas vienkārši ir ļoti grūts žanrs. Tāpēc, ka dažādas humoras jūtas cilvēkiem? Nu, gan arī tas, ka tas prasa, man liekas, tomēr no režisoru un arī no aktieriem tādu absolūto gaumi, jo komēdijā ļoti viegli iegāsties bezgaumībās un pārspīlējumos un Un, protams, panākt, lai cilvēki smējās, tas ir ļoti grūti. Un, nu, tiešām es domāju, ka tāda izrāda kā reāli sliktie puiši dēls teātrī, nu, tai nevajadzēja nonākt līdz pirmizrādē. Jā, tā, manuprāt, tomēr neiztur tāds profesionāls izrādes kritērijus. Nu, un kā ar mūzikliem Latvijā? Vai mums ir vispār cerība būt tādā kvalitatīvā mūziku līmenī kādreiz? Lūk, atkal jautājums vietā. Nu, es neesmu gan diemžēl redzējusi pēdējo jaunāko, proti, Baskervilu projektu Nacionālajā teātrī, nevaru par to neko teikt, bet es domāju, ka, teiksim, Liepājas teātra piemērs gan ar Putvēņiem Džilindžeru pirms pāris sezonām. Jā, gan arī šogad Induls un Ārī, kas, protams, nav mūzikls, bet tā ir kustība izrāda dramatiskiem aktieriem. Un mēs varam diskutēt par šīs izrādes, varbūt, teiksim, to idejisku, saturisko vēstījumu, bet tehniski izrāde ir absolūti nevainojama, un tā grūtības pakāpe, kas dramatiskiem aktieriem tur tīri fiziski ir jāizdara, ir augsta, ārkārtīgi augsta. Tad tas nozīmē, ka principā var, ja vien režisors zina, ko viņš ir par šo žanru pateikt. Bet, piemēram, abas šīs izrādes, varbūt tas veiksmes stāsts ir tāds, ka mēs palikām pie tā, ka mēs esam latvieši un darījām to pa savam, nevis centāmies kopēt kaut ko, kas ir redzēts. Jā, bet Tindulim un Ārijai ir Maskavas režisors. Maskavas režisors, tā kā tur viņam nebija nekāda priekšstata, es domāju par to, ko latviešu pateikt teātris var vai nevar, un manuprāt, ka arī Raiņa konkrētais materiāls Sergeja Zemļānska bija maz interesējis. Manuprāt, viņa interesēja tieši tā tehniskā varēšana, un tā tad tomēr ir tāda, ka var. Jā. Jā, jautājums vienmēr par mērķiem. Mm-hmm. Labi, pievērsīsimies nedaudz teātra aktuālo procesu vietnē Kroders LV. Visiem teātra cilvēkiem labi zinām mājaslapu, bet iespējams, kāds mūsu klausītājs šajā mājaslapā vēl nav bijis. Tad nu, ir jāraksta kroders.lv un tur visu, ko var izlasīt. Kā radās šī lapa, cik sen jau tā darbojas? Kroders LV dzima... 2010. Ideja dzima 2010. Gada Ziemassvētkos un praktiski atvērāmies mēs 2011. Gada pavasarī aprīlī. Ideja gaisā bija jau kādu brīdi, bet tas cilvēks, kurš ideju novilka pie zemes un nosauc vārdā, ir dramaturgs un režisors Lauris Gundars. Paldies viņam publiski par to. Arī nosaukuma ideja ir viņa. Bet, nu jā, un tad no pirmās dienas, jā, tas mūsu pulciņš ir mazliet mainījies, bet jā, kopš aprīļa mēs strādājam un tiešām domāju, ka esam tā kā auguši, drusiņ pieauguši, apvēlušies, pieņēmušies prātā. Jā, šeit var lasīt gan interesants raksts, ko ir paši aktieri sarakstījuši, gan intervijas, gan teātra kritikas, un piemēram, ja gribas aiziet uz teātri vakarā, var nevis skatīties katrā teātra mājaslapā atsevišķi, bet ieiet Kroders LV un tur viss ir rakstīts, kas šodien ir repertuārā. Labi, man jautājums vēl gan nav noformulēts īsti galvā, bet tomēr kā tad ir ar to teātra kritiku? Nu, protams, ka visi kritiķi cenšas būt objektīvi savā sirdī, bet kā ir Latvijā vai kā ir ar to objektivitāti? Cik daudz tomēr valda kaut kādas personiskās simpātijas, kas gadu laikā izveidojas vai antipātijas pret aktieriem, pret teātriem, pret režisoriem? Uzreiz teikšu, objektīva kritika nav iespējama. Nav iespējama objektivitāte attiecībā pret mākslu. Nav iespējams, jo nevar mākslā neko izmērīt, nosvērt centimetros, kilogramos, tas nav iespējams. Protams, kritiķim būtu jādarbojas ar tiem profesionāliem instrumentiem, kas ir saprotami profesionāļa auditorijai, un attiecīgi tātad, nu, it kā tiem kritērijiem mums būtu jābūt vienādiem. Bet vērtējums vienmēr būs subjektīvs, un to jau, nu, arī paši teātra cilvēki bieži vien atzīst, arī lasīt tās recenzijas, kas ir subjektīvas, ir daudz interesantāk nekā tās, kas tikai kaut ko kataloģizē vai uzskait. Bet tagad tomēr, kad ir arī Twitters, un bieži vien kritiķis aiziet uz izrādes, redz kaut ko ierakstu Twitterī, un man satrauc tas, ka, piemēram, viens kritiķis izlasa, ko otrs kritiķis ierakstīs kaut ko sliktu par to izrādi, un gluži vai baidās šo izrādi tagad slavēt, jo ko tad tas otrs kritiķis par mani padomās, ka es tagad tā? Nē, tā gan es domāju nav. Tā, tādā ziņā, tā, nē, tā tomēr
es domāju, nav problēma. Varbūt drīzāk ir tas jautājums par to, vai tāds Twitter ieraksts neveido kaut kādu sabiedrības viedokli. Un, teiksim, viens kritiķis ieraksts Twitterī, kas izrādi ir slikti un kaut kāda daļa skatītāja tāpēc apdomā, vai iet vai neiet. Bet tas jau tad ir tāds sociologa pētījums, vai tas tā ir. Jā, īstenībā ļoti laba tēma kādam maģistra darbam. Jā. Kāpēc ne? Nu, noslēdzot mūsu sarunu, nedaudz pieskarsimies nākamajai sezonai. Vismaz tam, ko mēs jau par to zinām, visu jau vēl nezinām, vai ir kādas gaidas jau no jūsu puses, ko jūs sagaidat? Jā, nu, protams, ka man ārkārtīgi intriģējies tur, kā ir šoguns un nakts. Jā, izlasot jau tikai lomu sastāv vien, ko ir iespējams izlasīt Nacionāla teātra mājaslapā. Tas jau vien rada ļoti daudz jautājumus. Nu jā, es ļoti gaidu Lauras Grozes ķibers. Kaut atkal tie divi materiāli, kas ir viņai gaidām, Dailē Frankensteins un Liepājā ziloņa cilvēks, atkal liek domāt par tādām tiešām tādām marginālas psihas studijām, bet tas man interesē, jā. Reizijas Kalniņas atgriešanās teātrī, gan kā aktrisei, gan, saprot, arī kā režisorei Nacionālajā teātrī kaut kas taps. Jā, nu, protams, es kā jebkurš, es domāju, cilvēks Latvijā ļoti cer, ka Reizija Kalniņa atgriezīsies kā aktrise. Jā, mēs visu to grūti teikt. Visu to gaidām, bet redzēsim, kas nu tur būs, bet būs arī kā aktrise, viņa mano izrāda Dēles teātrī. Jā, protams, jā, ļoti gaidām. Skaisti, paldies Līga par sarunu, lai labu vasaru un cerams, ka tā nākamā sezona mums visiem tikai prieku nesīs un arī daudz apmeklētāju jūs lapē. Rodars LV, paldies par sarunu. Atā. Tu klausies 5 LV.